Минута в минуту. Радио. Болтком. Утро на Болткоме. Да, доброе утро еще раз. Александр Шунин, Абик Элкин в студии. Как и было обещано, председатель комитета городского развития Инесса Андерсона уже с нами. Короткая ремарка. Мы договорились так, чтобы всем было удобно. Вопросы задаем на русском. Госпожа Андерсона отвечает на латышском. Ну, мы более чем уверены, что все будет понятно. Плюс как-то с Абиком мы переведем. О чем пойдет речь? На утверждение Рижской думы поступило так называемое виде развития мобильности города. Вот хотелось бы поговорить о том, что будет происходить на улицах столицы в ближайшее время. Акценты понятны. Это общественный транспорт, его развитие, это безопасность пешеходов. Но о нюансах, конечно, лучше поговорить с руководителем комитета городского развития. К тому же госпожа Инесса Андерсен одна из ответственных за другой проект, за программу «Рижское лето» от 2021, так называемую, которая подразумевает всю вот эту красоту, которая появляется в городе. Цветы, катки, деревья, столбики и так далее. Госпожа Андерсен, доброе утро. Добрый. Давайте начнем с главного. Вот это вот видение развития мобильности. Что предполагает конкретно? Что изменится в том же самом в движении городского транспорта? Станет ли больше, не знаю, водородных автобусов, троллейбусов? Как изменится разметка? Будут ли сужены еще больше улицы? Те самые пресловутые столбики, они такие временные или они постоянные? И, кстати, пользуясь случаем, сколько все-таки стоит один столбик? Paldies, visi jautājumi vienā vietā, bet es sākšu ar mobilitātes rīcības vīziju. Un mobilitātes rīcības vīzija iezīmē tādu Rīgu, kā mums vajadzētu attīstīties nākamajos 30 gados. Tā ir ilgtermiņa stratēģija. Un ilgtermiņa stratēģijā mēs redzam, ka pilsētā ir jāiet uz tādu ilgtspējīgu mobilitāti. Tas nozīmē, ka mēs mazāk pārvietojamies ar automašīnām, bet mums ir ērts sabiedriskais transports, ātrs un ērts. Un mums ir laba infrastruktūra, lai pārvietotos ar kājām, velosipēdu, dažādiem elektro skrējriteņiem. Un, protams, ka šāda mobilitātes rīcības vīzija prasa dažādu veidu darbības. Gan lielas investīcijas, kā pieņemsim, mēs esam piesaistījuši Eiropas finansējumu, lai izveidotu metro būs uz dreiliņiem, kas brauks cauri visam purcienam līdz IKEA. Un tas būs tāds ātrais autobuss, lai savienotu apkaimes un arī pierīgu. Tāpat tās arī ilgā vidējā termiņā, tas arī ir dzelzceļa integrācija sabiedriskajā transportā. Būs jauni elektrovilcieni, būs labākas stacijas, un mēs gribam, lai cilvēki nevis brauc ar automašīnu, kā viņi ir pieraduši, bet pārsēž uz elektrovilcienu, kā piemēram. Tā kā mobilitātes rīcības vīzija ir tāds ilgtermiņā un vidēja termiņā darbības, ko mums ir jāveic. Bet jums bija jautājumi par šī gada dažādiem pasākumiem, kas norit Rīgas ielās saistībā ar satiksmi. Jā, tad šovasar mēs nevaram nevienu ielu ciet satiksmē. Pagājušajā gadā jūs atceraties, tā Ērbatas iela bija aiztaisīta satiksmē. Šogad mēs izlēmām, kad mēs nevērsim ciet, bet skatīsimies, kādi varbūt uzlabojumi ielā, lai mierinātu satiksmi, lai gājējiem būtu ērtāk un drošāk pārvietoties. Tādēļ ir parādījušies arī stabiņi uz ielām, ir parādījušies koki, ir parādījušies puķu kastes, soliņi, un tūlīt pat, pēc būtiski divām nedēļām, būs arī tādas augtās zaļās oāzes. Tie būs tādi kā koka pamatnes, izveidoties pamatnes, uz tām būs arī koki, puķu podi, soliņi, lai pilsētnieki var atpūsties pa ceļam savā dodoties no viena punkta uz otru. Un šāds maršruts ir izveidots 5 km garumā, tā kā viņš ir dažādās vietās pilsētā.
Ну, от старого города, в принципе, через Базницас до церкви Новой Гертруды. Господин Андерсон, скажите, пожалуйста, вот эта вся красота понятна и может только приветствоваться. Ну, действительно, больше зелени на улицах, больше цветов, больше разноцветия. Но те же самые скамейки вызывают вопрос, почему, например, ну, какие-то мелочи, детали, почему те же самые скамейки развернуты к фасадам домов не всегда самым привлекательным эстетически. А почему обязательно эти катки с цветами и с деревцами нужно ставить на проезжей части, закрывая парковочные места, в общем-то, муниципального предприятия «Рига Сатексман», которое может зарабатывать деньги на этих стоянках? Да, и все-таки, сколько стоит столбик? Godīgi sakot, es nezinu, cik maksā viena stabiņš. Tas tā nav, tā ir vairāk jau satiksmes departamenta un viņu darbības iepirkumos un tādā detalizācijā es godīgi sakot nepateikšu. Taču, un arī es nevaru nokomentēt kaut kādu konkrētu punktu. Varbūt, protams, varbūt arī kaut kādas kļūdas, kas ir jāmaina. Un arī šajā procesā mēs arī skatīsimies, kas no tā viss strādā. Kādas labiekārtējumi strādā un kurus vajadzētu atstāt tālāk pilsētā un atkal kādi nu, netiek izmantoti vai ir kaut kādi citi apgrūtinājumi. Mm-hmm. Tā kā šo īsu vasaras rezultātā rudenī tiks tas katrs no tiem posmiem tiks izvērtēts un saprast, pieņemsim Vaiņu ielā, noteikti ir vajadzīga visa Vaiņu ielas seguma rekonstrukcija, lai to Vaiņu ielu var tiešām normāli arī apdzīvot ar varbūt pat sastādīt kokus, jo šobrīd segums tur ir ļoti dramatiskā stāvoklī, tur pat grūti soliņas izvietot, lai viņi neapgāstos. Diemžēl tā situācija vecrīgas mūsu galvenajā gājēja ielā ir tāda. Mm-hmm. Bet citur tieši tā skatīsimies, ja vajadzēs, pagriezīsim soliņu uz otru pusi, tas nav akmenī cirsts. Хорошо. А такой еще вопрос. У вас недавно была достаточно многое объясняющая публикация в журнале ИР, и эту статью можно прочесть на интернет-странице ir.lv. Называется «Целя, но цауру братцаму сайта с уздывоему Ригас центру», ну, что можно вольно перевести по дороге из проходного двора в обжитой центр Риги. И многие позиции ясны, понятны, да, вот это вот все развитие, улучшенная городская среда с теми же самыми деревьями и растениями, и возможностями для отдыха. Но хочется задать такой вопрос. Декорации и лампочки, которые вы описываете, это красиво, это правильно и нужно, безусловно, но, скорее всего, далеко не все, что необходимо рижанам. Вы возглавляете комитет городского развития. Скажите, пожалуйста, какие проекты инвестиционные в ближайшее время рассматриваются по привлечению, может быть, инвестиций в город, по развитию бизнеса? Какие направления бизнеса, на ваш взгляд, имеет смысл развивать в столице? Я, Павел, Protams, kad tas dzīvojama pilsēta nozīmē patīkama pilsēta, kurā mums patīkam pārvietoties, tāpēc arī tie dažādie uzlabojumi ir vajadzīgi, lai tiešām cilvēki gribētu atgriezties centrā. Mēs gribam izbeigt šo negatīvo stāstu, kad centrā samazinās iedzīvotāju skaits. Jā, būs cilvēki, kas pametīs centru, bet būs atkal citi cilvēki, kuriem tieši patiks šis pievilcīgums, ka tu vari pārvietoties uz darbu, uz veikalu, uz visu ar kājām, un tev nav jāizmanto ikdienā automašīnu. Tu vari ar automašīnu doties sestdienā, svētdienā, baudīt reģionus. Bet jūs jautājat par investīcijām. Ja investīcijas un investīcija tāda inovācija attīstība arī ir lauks, ar kuru es nodarbojos ikdienā. Mums ir svarīgi, lai pilsētā būtu inovatīvi uzņēmumi, jo inovatīvi uzņēmumi ir tie, kas maksā gan augstāku atalgojumu, gan arī piesaista talantus pilsētai. Un šajā gadā mēs arī atbalstījām jaunu uzņēmumu ekosistēmu, visu startup ekosistēmu, lai notiek dažāda veida hakatoni, konferences, startautiskas akcelerātori, tādā ziņā, lai veidojās šādas inovatīvi jauni uzņēmumi un uz Latviju arī un uz Rīgu pārceltos uzņēmumi. Tas ir viens.
Otrs, mēs skatāmies, kā mēs varam atbalstīt lielos ražotājus, industriālā zona attīstība, pieņemsim, Granīta ielā, kur Krustpils Granīta ielā ir ļoti liela koncentrācija ar uzņēmumiem kā Grindex un citi, kas tur investēs. Mums jāskatās, kā mēs kā pilsētu tur nākam klāt. Un trešais, mēs arī skatāmies tādu interneta un 5G infrastruktūras attīstību. Arī tā ir svarīga priekš dažādiem inovatīviem uzņēmumiem, lai mums būtu šī interneta 5G pārklājums. Un šeit mēs kā doma arī ejam uz priekšu ar lieliem soļiem, lai arī veidot šo 5G pārklājumu. Un tas piesaistīs investīcijas, jo ārēji investori redz, ka mēs esam ieinteresēti šeit attīstīties un visur citur pasaulē viņi tiek pie šādas te infrastruktūras salīdzinoši īstā laikā. Может быть, такой последний вопрос. Я знаю, что недавно вы побывали на Видземском рынке, тоже пытались понять, есть ли перспективы у него, какие вы выводы сделали, есть ли возможность как-то жизнь опять вдохнуть вот в этот рынок? Я, tas ir tiešām, paldies par novērojumu. Vidzemes tirgus, man liekas, ir ļoti neizmantots potenciāls pašā Rīgas sirdī, centrā, tāda vieta un principā, Es arī neticu tam, ka tirgus funkcija ir zudus, jo mēs paskatāmies centrāli, tirgus ir daudz cilvēki, brauc, notiek, viss, kāpēc, lai Vidzemes tirgu tas arī nebūtu. Tādēļ mums bija šī sanāksme, mēs arī skatāmies, kā mēs varam piesaistīt, padomāt par tādu radošu kultūras pasākumu piesaisti, jo teritorija ir liela, un viņā arī varētu būt šādas miksētas funkcijas. Tādēļ mēs sākām paskatīties, kāda ir esošā situācija un turpināsim rudenī iet uz priekšu skatoties, kā šo, ar kādu metodi mēs varam Vidzemes tirgu atkal atdzīvināt, bet tas noteikti ir ļoti augstā prioritāte mūsu dienas kārtībā, jo centrāla vieta grēks neizmantot to potenciālu. А что касается центрального рынка, какая судьба может ждать его? Centrāla tirgus tagad, pirmkārt, mums jāsagaida jauna valde, būs konkurss uz jauno valdi, un es domāju, ka jaunā valde arī ķersies uz priekšu un ar tirgus labiekārtošanas darbiem. Centrāla tirgus ir svarīgs pilsētai, Rīgai, tad, kad atgriezīsies turismu plūsmi, viņš ir svarīgs arī turistiem, arī vietējiem iedzīvotājiem. Es domāju, ka centrāla tirguma būs tikai jāiet uz priekšu, tā kā... Безусловно, но учитывая демографическую и экономическую ситуацию в стране, как бы торговцев местных тоже больше не становится, может ли центральный рынок хотя бы частично поменять свой функционал? Я говорю о количестве павильонов и их профиле. Ну, сейчас рыбный, овощной и так далее. А изменится ли количество именно торговых площадей на центральном рынке в пользу, не знаю, каких-то других более современных решений? Godīgi sakot, tagad es uzreiz jums neatbildēšu uz to jautājumu, vai radikāli pamainīsies tas, kas būs tirgu iekšā. Es domāju, ka noteikti tiks izvērtētas tās attīstības virzieni, kādi tie ir, lai tiešām arī koncentrētu tirgotājus un laikā izmantotu to iespēju, ka atkal tā aura, kas ir tas tirgu, tur jau ir brīnišķīgi, tur tāpat tās ir iespēja veidot dažādiem mazākiem uzņēmumiem, kas ir tieši sāk savu tirzniecību, pieņemsim, daudzi Latvijā sociālās uzņēmējdarbības uzņēmumi, kas ražo dizaina produktus. Kāpēc gan nevarētu viens tāds paviljons būt tendēts uz tādu dažādu dizaina amatniecības produktu ražošanu? Bet tas ir nevis ražošana, bet pārdošana. Un, jā, bet tas ir šobrīd, es domāju, ka tas būs, mums galvenais uzdevums ir atrast profesionālu valdi, un tad kopā ar valdi arī šo jautājumu tiks risināti. Ну, с таким выводом можно только согласиться и пожелать удачи. Огромное спасибо. С нами была Инесса Андерсена, председатель комитета городского развития. Инесса Висилаба, Палдейс, Ялкудену. А мы же продолжаем, видимо... Продолжаем. Пауза у нас будет сейчас, короткая, да? Пауза. Я смотрю по времени, потом, естественно, новости, и потом мы вернемся в эфир. У нас будут тоже эксперты. Не переключайтесь. Утро на Болткове. Природа создала электричество. Порше вдохнул в него душу.
Новый Тайкан. Единственный полностью электрический.